Re, viss ēters ir te! Ne tikai piemineklis dabā, arī Gunāra Astras piemiņai veltīta dokumentāla filma. Pat labam tops studijās Kuba Films sadarbībā ar Atomārtu, to arī atbalsta Nacionālais kinocentrs un Latvijas televīzija. Jā, un filmu skatītāju uz ekrāniem ieraudzīs nākamā gada nogalē. Vēl krietnes laiciņš jāgaida, bet šorīt pie mums ir filmas veidotāji. Pie mums ir Gundars Reders. Labrīt, prieks redzēt. Labrīt, labrīt. Labrīt. Nu, pat jau ar Gļevu Pantaļēju runājām, viņš ir viens no filmas varoņiem arī, vai ne? Viss tāds diezgan būtisks moments šajā brīdī. Ko jūs vēl esat apkopojuši? Vai tie ir laika biedri, vai tās ir intervijas? Uz ko balstās filmi? Tie ir gan laika biedri, tās ir šobrīd Gļeba Pantaļēju līnija. Protams, ir viena no svarīgākajiem, kā filmas scenārija autors un Liene, viņa kā režisori. Pie tā strādājam un mūsu kolēģis Andijs Jaunovs, producents. Ir daudz grāmatu, bet tas, kas bija lielākais izaicinājums, ir tas, ka, protams, par Gunāru Astru nav video materiāli palikuši faktiski. Gan drīz nemaz, izņemot dažus ekskluzīvus kadrus, ko Raits Valters operators ir 80. Gados filmējis. Un līdz ar to varbūt tas lielākais izaicinājums ir, kā vizualizēt to stāstu par Gunāru Astru, ko gribējās ļoti, ļoti izstāstīt. Un te droši vien ir ārkārtīgi smags jautājums Lienai Laviņai. Tad režisorei, kā vizualizēt, jo vizualizācija bez vizuālajiem materiāliem, nu, tas ir pamat jautājums. Tas ir izaicinoši. Mums ir tādas trīs līnijas filmā. Trīs tādi mūsu varoņi, kas ir viens no viņiem ir Gļebs Pantaļējevs, kuram mēs sekojam no pašiem pieminekļa izstrādes pirmsākumiem līdz pat atklāšanai. Un tad mums ir dzejnieks Alfreds Stinkuls, kurš bija arī klāt Astras pēdējā tiesas prāvā, kad viņš izteica šo pēdējo vārdu. Mēs arī esam minam uz papēžiem šai kasetē, šim ierakstam pēdējā vārda. Tā kā tas ir mūsu tāds viens izaicinājums. Un protams, arī operators Raits Valters, kuram ir daži arhīva materiāli ar viņu. Un Leons Astri mums ļoti palīdz. Tā kā, nu, mēs cenšamies pieiet radoši un šo Astru parādīt caur citiem cilvēkiem, kuri šobrīd ir ar mums. Un arī caur animācijas. Tarp citu, arī caur animāciju, Edmunds Jansons veidos animācijas. Mm-hmm. Kādas interesantākās detaļas vai epizodes no viņa dzīves, kuras mēs nevaram savādāk vizualizēt, mēs redzēsim animācijā. Jā, vizuālo materiālu praktiski nav, kā jūs teicāt, bet kā ir vispār ar citiem informācijas avotiem, ar citiem vēstures avotiem? Cik daudz informācijas ir pieejams? Nu, varbūt viss grūtākais, es sākšu grūtāko, tas, kas ir vienkārši skaidrs, ir grāmatas, ir dokumenti, kas ir atslepenoti un ir krimināla lietas, kuras tu var lasīt. Bet es grūtākais, protams, ir atbildēt uz to jautājumu, kas daudzus interesē, kas notika, kāda bija Gunāra Astras nāve, inscenēta, tīša, netīša. Un, protams, tas ir visgrūtākais un šobrīd skaidrs, ka, nu, kamēr Krievijas arhīva ar tur čekas operatīvām lietām un citiem dokumentiem ir aizslēgti, tad to droši vien tādu pilnīgu galu atbildi būs ļoti grūti dot mums šobrīd. Bet mēs cenšamies arī tur. Mums ir jauna informācija, ko mēs filmā redzēsim. Un, protams, ka filmai arī ļoti svarīgi ir skaniskā, tā skaitā arī muzikālā noformējuma dimensija. Mēs zinām, ka ir arī titula dziesma Jāņa Šupkevica, dziesma ar Knuts Skujnieku vārdiem veidojas. Tur arī ir diezgan dziļa ideja, es saprotu, tieši Skujnieka Mordāvija rakstītās dzejas rindas. Jā, nu tā ideja tāda mums arī nāca, runājot kopā ar Jāni Sapulci, es domāju, kā varētu izcīties dziesmi. Ienāca prātā doma par Knuts Skujnieku, un viņš tur ir sarakstījis, viņam ir dzejoļu krājums sēklas sniegā. Un mēs tur izvēlējāmies, aizsūtījām 4, 5, 6 dzejoļus, kas varētu būt par pamatu. Un tad Jānis vienu dienu vienkārši saka sveiki, re, kur te ir dziesma. Tā diena bija Knuta vārddiena, 26. septembris, kad viņam tā ideja ienāca un arī realizējās. Un faktiski tādā ļoti, nu, vienā elpas vilcienā arī dziesma tapa. Mēs tur nemocījāmies, varbūt pārtaisa šeit tā, varbūt kaut ko pieliec. Viņa, man liekas, kā viņam bija sanākusi, tā mēs viņu faktiski arī pieņemam un teicām, jā, tas ir īstais variants. Un Rīt Panorāmas skatītājiem šodien tiešām ekskluzīva iespēja arī būt pirmajiem, kas redzēs šīs dziesmas klipu. Paldies par to, ka es šai laikā dzīmis. Paldies par sēklu, kas man dota sēt. Paldies par to, ka man ir divas rokas. Pasaule, ko tajās paturēt, un pasaule, ko tajās paturēt.
paldies par to, ka man ir rūgta mēle, no kuras vārds un nevis sirups līst. Paldies par to, ka saprot tas, kam vajag, un tas, kas negrib mani neatzīst, un tas, kas negrib mani neatzīst. Sākla sniegā, sniegā, sākla sniegā. Televīzijas pirmizrāde filmai, vēl ne filmai, dziesmai, tituldziesmai Sēkla sniegā, kas ir tituldziesma tad filmā Gunārs Astra pret Straumi, kas top un nākamā gada nogalē arī būs gatava. Liene, Gunār, pēdējais sīkums filma, cik gara un cik apjomīgs vēl tas darba posms, kas jums ir jāaiziet? Vai esat tādā jau vidusīvis mēs tikuši, var teikt? Jā, nu filma būs pilnmetrāža gara un uz 90 minūtēm, es tā domāju, un mums vēl ir viens ceļojums priekšā uz Ameriku, kuru mēs tā kā bijām plānojuši šogad, bet Covid dēļ, diemžēl, robežas bija slēgtas, tā kā tas mums ir tāds liels darbs, kas vēl tā kā ir jāizdara uz nākamo gadu, bet mēs esam jau tā kā noslēguši, varbūt to, gandrīz noslēguši to gleba līniju, Un. Turam īkšķis, lai izdodas tas jā. Atlikušais darbiņš, kas ir, un paldies, ka atnācās šorīt pastāstījāt. Un, nu, tad arī šodien Gunāra Astras tieši dzimšanas dienā tas ir izdarīts. Paldies. Pastāstīts.